Čau, draugi! Esam atpakaļ geodarbnīcā. Šodien es jums pastāstīšu par Stop and Go mērīšanas režīmu. Parādīšu, kā vispār izmantot šo mērīšanas režīmu un kā pēc tam dabūt rezultātu. Stop and Go ir mērīšanas veids, kuru jūs varat izmantot tad, kad jums nav varbūt latpus savienojums ar latpusu, internets ir ļoti slikts tajā vietā, vai jūs arī esat ļoti tālu no bāzes stacijas, un jūs vienkārši nevarat sasniegt, piemēram, fiksētu rezultātu centimetru precizitāti. Tad var izmantot šādu mērīšanas metodi kā Stop and Go ar StoneX GNSS-iem. Tad, kas jums būtu jādara? Ejam mērīšanas logā. Apakšējā rīkjoslā uz otro simboliņu, kad uzspiedīsiet, atvērsies vairāk veidā mērīšanas režīmu. Topo point, control point un tad arī Stop and Go, kā arī. Spiežot virsū Stop and Go, mums atverās iestatījumi. Tad pirmais ir varat ieķeksēt ātro mērīšanu vai arī nē, kā jūs vēlaties. Tad pirmajā iestatījumā jūs varat izvēlēties mērīšanas skaitu, sākot no 1 līdz pat 3600, bet vēlamais, ar ko sākt, mēs ieteiktu 30, kas būtu tas optimālais, lai jūs iegūtu to jūsu vēlamo rezultātu. Bet, jo ilgāk stāvēsiet uz vienu punktu, veiksiet vairāk mērījumus, jo precīzāks būs jūsu pēcapstrādes rezultāts. Nākošais ir, kas būtu obligāti jāievēro, būtu ieķeksēts datu ierakstīšana jūsu roveram, kas būtu, lai ierakstās Rīnex fails. Nākošais ir intervals, kādā tiek savākt mērījumi. 1 Hz, 2, 5 vai 10. Droši varat atstāt 1 Hz, spiežam saglabāt. Lūk, jums uzreiz virs precizitātes parādās zaļš, kad jūs varat mērīt. Tad varat spiest mērīt, kā es to daru tagad. Tad veic to noteikto skaitu mērījumus, kad jūs esat veikuši savus Stop and Go mērījumus, lai mēs dabūtu tos mērījumus ar vēlamo rezultātu, jums ir viņi jāizlīdzina pēcapstrāde. Tas ir, jums ir nepieciešami bāzes dati, vai nu kādas latpus bāzes stacijas dati, vai jūsu bāzes stacijas, kur jūs uzstādījāt konkrētajā objektā. Tad jūsu rovera arī GNSS dati un kā arī mērījumi. Tagad es jums parādīšu, kā to izdarīt, kā izlīdzināt ar pēcapstrādi, izmantojot Cube Manager datorprogrammu. Kas jums ir nepieciešams, ir lejupielādēt datus gan no GNSS rover galvas, gan no kontroliera, vai arī no jūsu GNSS bāzes stacijas, vai iet latpos mājaslapā un lejupielādēt datus no turienes. Pirmais, kas jums jādara, ir jāimportē iekšā jūsu mērījuma dati, vai no Cubase faila, kas ir .pd, vai no RV5. Tad man būs Cubase fails. Ar šo vaļā. Lūk, var redzēt manus mērījumus. Tie, kas ir ar sarkano apli, tie ir mani Stop and Go mērījumi, kas ir ar zaļu krustiņu, tie ir mani RTK mērījumi. Nākošais, kas jums jādara, šeit jūs redzat Stop and Go, tieši tāpat kā kontrolierī, kad jūs izvēlaties mērīšanas metodu. Spiežam virsū, ko es šeit uzreiz redzu. Man piedāvā, vai es vēlos gan
fiksētos punktus arī līdzināt. Nē, šajā gadījumā man to nevajag. Es izmantošu tikai stop and go mērījums. Nākošais, kas parādās, ir lūk, mani mērījumi veiktie, cik mērījums es veicu uz katru punktu un kāds bija mans status single šajā gadījumā. Spiežam next, tad lūk var redzēt laiku, kurā es veicu mērījumus. Nākošais lūk augšā ir rakstīts pirmajā ailē rover, un tad mēs šeit ievietojam jūsu rover datus. Tā. Jo. To es veicu ar S850A. Jūs varat uzreiz ievietot data failu, viņš uzreiz konvertēs uz Rinex failu, kā jums atsevišķi tas nav jādara. Jā, lūk, ievietojiet, viņš uzreiz konvertē. Mani rovera ierakstītie Rinex dati pārklājās ar stop and go mērīšanas laiku. Nākošais otrajā ailē mēs ievietojam bāzes datus. Šajā gadījumā es izvēlēšos savu bāzi, jo es biju uzstādījis viņu, kad veicu mērījumus. Tad lūk, tieši tāpat varam vaļā arī to pašu punktu data failu un tiek konvertēts uz Rinex failu. Šeit viņš izmet bāzes koordinātas. Man jau viņas bija definētas, kad es palaidu bāzi, bet ja jums nav viņas definētas, kad jūs palaidāt savu bāzes staciju, jūs šeit vēl varat to izlabot, varat ievadīt pareizās bāzes koordinātas, lai būtu veikta precīzākā pēcapstrāde. Tad spiežam šeit OK. Lūk, mani bāzes stati arī pārklājās gan ar maniem stop and go mērījumiem, gan arī ar rover datiem. Nākošais, kas jādara, spiežam next. Tālāk nākošo. Šeit mēs varam atstāt vienkārši standarta iestatījumus, ko piedāvā pati programma sākumā. Esat tikuši tik tālu, tad spiežam labajā stūrī, ja jūs skatāties, tad ir Preform Post-Processing Calculation, kas ir latviski veikt pēcapstrādes kalkulāciju. Spiežam virsū, lūk, tiek veikti aprēķini, un tad mēs pēc tam iegūsim rezultātu. Lūk, 4 punkti tika izlīdzināti ar pēcapstrādi. Lūk, mēs varam redzēt uzreiz, viņi tika izlīdzināti no single status uz fiksētu statusu. Kā arī šeit tiek parādīti, kādi tika veikti labojumi. Labojumi tika veikti pat līdz 2,3 metriem. Šeit pat arī es redzu augstumos uz 2,9 metriem. Labojumi tika veikti, jā. Un tagad parāda pēc tam vēl arī, kāda precizitāte tagad ir tiem mērījumiem. Kad tas ir izdarīts, mēs gan varam dabūt atskaiti. Lūk, var redzēt par katru mērījumu, kādas tika veiktas korekcijas un kāds bija iegūts rezultāts. Tad nākošais jūs varat arī eksportēt ārā, gan CSV vai teksta formātā. Tad nākošais varam apskatīties, tad kāda tad ir atšķirība starp, varam tagad salīdzināt ar mērījumiem, kas tika veikti ar RTK korekcijām, cik precīzi mēs veicām šos mērījumus. Lūk, esmu atvēris abas mērījumus, gan RTK, gan pēcapstrādes. Kopsumā apskatot mērījumus, es varu teikt, ka nesaisti ir līdz 1 centimetram. Šī mērīšanas metode strādā. Jūs varat droši izmantot, veikt mērījumus tādās vietās, kur jums tiešām varbūt pēkšņi Latvijas bāzes stacija atslēdzās, varbūt
jums nav interneta savienojums un vienkārši nevarat veikt mērījumus, vai esat ļoti tālu no bāzes stācijas un ir ļoti slikts rezultāts, lūk, varat ieslēgt Stop and Go mērīšanas režīmu, veikt mērījumus, nākošais tālāk veikt pēcstrādi un iegūt jūsu vēlamo rezultātu. Tas arī viss bija par Stop and Go. Un, kā vienmēr, atcerieties like, share, subscribe, kā arī neaizmirstiet iekomentēt. Mēs gribam kaut ko dzirdēt arī no jums. Paldies par uzmanību! Ātā!